Kāpēc tad ar Dinamo nevarat vienoties? Piemēram, man ir citāts šeit no Girta Ankipana. Starp citu pagājušā nedēļa ir īpaši ar to, ka gandrīz visa komandas vadība, ja runājam par treneru sastāvu, tevi, nu, kurš bija pie kura uz paklāja? Es biju aizvēlts jā, satikties ar Dinamo tur vadību visu. Jā. Jā, jā, nu treneri tur sēd. Jā. Jā. Nu, nu Ankipans saka tā, parunājām, ka dzīvē lietas mainās. Teiksim tā, ir jāstrādā, lai sasniegtu savus mērķus. Vai nonācām pie kopsaucēja? Nav jau kur nonākt. Vai nu viņš grib strādāt un kļūt par hokejistu, vai arī nē. Kāpēc tu negribi strādāt, ja es izlasu šo? Es prasu, kāpēc tu negribi strādāt? Nu, es nezinu, kā tas tur viss tika pateikts. Varbūt tas ir no, kaut kā no konteksta izrauc, bet strādāt es gribu, protams, un es gribu būt hokejists. Tas, kā tagad tās lietas izvērtīsies, es nezinu, kā būs. Bet nē, nu, cepuri nost viņiem. Viņi sākuši ļoti labu sezonu. Ir. Jā. Viņi vakardien pirmo sezonu spēle, tā kā man prieks par tiem čaļiem, kā visiem kopā es spēlēs un jā. Jā. Bet ko tajā sarunā dara Mārtiņš Dzerkals? To, ko Ankipāns domāja, to viņš pateica arī pēc šīs sarunas. Ko tu pie galda prasi? Nē, nu, tas jau bišķīt kaut kā ilgāk ievilcēs. Jau esam runājuši jau 2 mēnešus apakaļ, bet es pagaidām šobrīd esmu savu galvu nolicis tā, ka es šobrīd trenējos un esmu gatavs jebkuram scenārijam. Es gribu atstāt tās papīra lietas, lai aģents strādā un dar visu. Jā. Tāpēc arī viņš man ir domāts. Un, es pats šobrīd fokusējos, lai kļūtu labāks un lai varētu jebkurā situācijā, kaut vai rītdien, kāds man pasaka, tev jābrauc tur vai jādara šitais. Es eju un daru un būtu gatavs. Ja tu vēl esi šeit, tad tu paliksi Eiropā šogad? Nevar zināt. Ā, tu esi viltīgs. Nevar zināt. Es viltīgs, bet nu, tev var tik labi piezvanīt un pateikt, tev rīdeņā aldos Toronto. Nezinu, uz Ameriku.